Labdien! Esiet sveicināti jau kārtējā Rīgas Doma kora skolas digitālo lekciju ciklā. Mani sauc Jurģis Cābulis, esmu skolas diriģēšanas nodaļas vadītājs, jauktā kora mākslinieciskais vadītājs un Rīgas profesionālā kamerkora avisola diriģents. Mana šodienas tēma ir diriģenta kredo, skaidra un saprotama taktsfigūra. Kad gatavojos šai lekcijai, ar katru mirkli sapratu, ka tā tēma ir tik apjomīga un tas nav iespējams. Tas nav iespējams to parādīt un sasniegt 40 minūšu laikā. Patiesībā tas ir darbs sākotnēji 2, 3, 4 un beigās pat visu mūžu garumā, jo savu taktsfigūru jebkurš diriģents var kopt un izkopt patiesībā līdz baltkvēlei. Tas patiešām ir iespējams. Šodien mēs centīsimies pieskarties ļoti daudzkam, sākot no diriģenta stājas, no pozīcijas, no korpusa un beigās arī nedaudz pieskaroties ceļam uz skaidru, saprotamu un iespējams kādreiz arī ideālu taktsfigūru. Mans partners šodien ir mans audzēknis Artūrs Plaudis. Viņš pie manis mācās jau šis būs 4. Gads. Šis ir 4. Gads, sākot no 9. Klases. Šobrīd viņš ir trešajā kursā un nākošajā gadā būs arī skolas absolvents. Mēs patiesībā sāksim no paša sākuma un skaidru taktsfigūru mēs nevaram definēt tad, ja mēs neesam saskarē vai sazobē ar pareizu stāju, pareizu korpusu, atrast pareizas plaknes un nonākot līdz pašai uzliktām rokām un uzliktām figūrām. Mēs sāksim ar stāju un ir, manuprāt, Artur, ja tu varētu nokāpt šobrīd zemē, ir pāris lietas, kā var vispār, tas arī tas, kā es, kad apguvu diriģēšanas profesiju un kā tas vispār viss notika un kā atrast pareizo stāju un pareizo veidu. Patiesībā ir divi veidi, man kā vīrietim ļoti viegli bija saprast un es to esmu vispār saglabājis atmiņā vēl līdz šim brīdim, kad es strādāju ar saviem audzēkņiem. Tas jautājums bija pavisam vienkārši, kā tu izskaties tajā brīdī, kad tu esi paņēmis rokā floorball vai hokeja nūju un kur kāju tu esi izlaidis uz priekšu. Un ja tu tā iedomājies sev iedomu hokeja nūju, tad parasti ir šādi. Es nezinu, kā tev ir. Tev ir droši vien, tu esi labrocis droši vien, ja? Tad tu meti tieši tā patās. Vēl otrs veids ir, tā ir tā vadošā kāja, tā ir tā staltā kāja, uz kuras turās viss process un balstās viss savs ķermenis. Vēl otra lieta ir, es varu nodemonstrēt, kā vēl var darīt, tas ir negaidot vienkārši audzēkni, ja tu skaties uz priekšu, negaidot audzēkni vienkārši nedaudz pagrūst mugurā. Nu, es iesaku pagrūst kādas 3-4 reizes, lai saprastu vienkārši, kur ir tā kāja, kuru viņš dabiski liek priekšā pirmo. Jo diez vai to tā kāja dabiskā, tu var pagrūst mani. Es, protams, ka varētu jūs zināt, ka tu man tagad rūdi pielikt kreiso kāju priekšā, bet dabiski man vismaz krīt labā kāja. Tev ir tieši tas pats. Ja tu tagad nostājies uz podesta, tad, ja mēs tagad skatāmies tikai uz kājām un uz stāju, ir vairāk veidi, kā vienkārši tikt līdz tai pareizajai stājai. Ja tu varētu salikt kājas tagad kopā pilnībā, tīri pēc jebkādiem fizikas likumiem, es tev varētu pagrūst uz vienu vai otru pusi, un tev būtu jāliek tā kāja, vai ne? Tas nozīmē, ka loģiski ir atrast to saucamo plecu platumu kājām, un līdz ar to šobrīd jau sānu pagrūžot vai pavelkot, tev jau ir plakni, kurā turēties, vai ne? Un līdz ar to, bet šobrīd tas nozīmē to, ka es varu aiziet tev aizmugurē. Un es tev varu pagrūst uz priekšu vai uz atpakaļ, un tev arī ir jāliek kāja, vai ne? Vai es tev pavalku uz atpakaļ, arī tev ir jāliek kāja. Tas nozīmē to, ka tev ir jāizliek no šī plecu platuma tā vadošā kāja. Tas, ko mēs darījām pašā sākumā, jāpalaiž uz priekšu. Jā. Man liekas, ka šobrīd gan tu esi nedaudz pa platu jau priekš plecu platumu. Jā. Bet pacenties šobrīd tās kājas palaist tieši frontāli uz priekšu. Jā. Un līdz ar to palaid vēl labo kāju nedaudz vairāk uz priekšu. Un līdz ar to tagad tu esi ieguvis telpu, kurā tu vari gan kustēties, doties sāniem uz aizmuguri, un ja tu vēl labo kāju nedaudz palaistu pa diagonālu zāru, nedaudz, ļoti nedaudz, tas nozīmē, ka tu principā esi spējīgs kustēties jebkurā virzienā. Un tev ir daudz lielāka telpa, tev ir, tu principā tu esi ieguvis,
jebkāda veida telpa, jebkādai iespējai vienkārši kustēties, vai ne? Tas īsumā varētu būt tas stāsts par kājām, par korpusu. Tas ir tas, ko vajadzētu atcerēties. Tas ir, protams, arī tas, kas notiek arī dabiski. Dabiskā procesā, kad ar laiku, tad tā ir vienkārši automātika, kas notiek, kad tu nostājies. Jo es esmu pieķēris starp citu sevi pie domas, nevis pie domas, bet pie atziņas, kad es arī piem nostājos koru priekšā, pirmais, ko es izdaru, ja pēc tam sevi izpāanalizēju, ir tas, kā es nostājos. Jo es nevaru iedomāties nostāties šādi vai šādi vai šādi. Tas pirmais, kad tu ieņem pilnīgi skaidru pozīciju. Tas nosaka nevien to, ka tu esi pareizi tehniski nostājies, bet tas arī kaut kā nu, iedod to stāva sajūtu, kas pēc tam veido to pārējo korpusu. Tas varētu būt attiecināms uz kājām. Otra lieta, kas ir tev, protams, visu laiku ir jābūt salīdzinoši taisnās kājās, bet idejiski es varu novēlēt vienkārši, lai ceļu zona visu laiku ir pietiekami brīva. Lai nav tā, ka tu esi pilnīgi staltās kājās, arī šeit ieņēmis it kā to pareizo pozīciju kājās. Un ceļi ir stingri arī sasaistīti. Principā ceļi visu laiku ir ar spēju arī jo, kāpēc. Tev kā diriģentam ir jāspēj, ja tu gribi iet pie, piemēram, pie kora vai kādu frāzējumu rādīt, tev jebkurā gadījumā tu eji šādā veidā visticamāk. Pamēģi to izdarīt vienīgais ar skatu skoras turienu vienkārši. Pamēģi, kāds strādā vienkārši, ja tu vienkārši pamēģi droši paliekties uz priekšu vienkārši, pa diagonālu uz labi, tieši uz to celi pāji, tieši pāji uz celi. Jā, un tagad pamēģi aiziet pa kreisi, pa diagonāli. Jā, un tagad, ja tu pāji vienkārši frontāli uz priekšu darīt, bišķi tāda, tu esi kādreiz slēpojis ar slalom slēpēm, jeb to ar snowboardu. Ar slēpēm. Nu redz, tā jau ir tā sajūta, jo tajos slēpēm braucot arī bišķiņ jābūt ceļos. Ja? Bet tas ir, es to rosinu darīt tikai tādos brīžos, kad tu darī kaut kādas šīs frāzēm lietas vai kad tu gribi paiet pretī korim. Un arī šī, tas kāju izvietojums, pēdu izvietojums un ceļi, ja tu būsi pareizi sastājis, tad vajadzētu saslēgties ķēdē tā, ka tev nav vēlmes šādas lietas darīt pret kori. Jo tās jau ir kaut kādas tādas manierīgas lietas iet pretī korim. Ja? Principā šis vajadzētu būt tas, kā tas strādā. Tā ir ideālā pasaule, protams, tā ir ideālā pasaule. Okay. Pamēģini tagad vienkārši apgriezties ap savu asi, nostāties centrā un vienkārši iestāties pareizā stājā. Jā, man liekas, tā labā kāja var bišķiņ aiziet uz priekšu vēl. Jā. Jo redz, svarīgi arī ir, tu esi gara auguma. Salīdzinoši, tev ir 1,90 m? Pāri. 1,90 m. Tas ir garš augums priekš diriģenti. Diriģenti reti ir tik gari. Protams, ir baigi svarīgi ir tas pēdu kontekstā, ka tu neesi nostājies jau par daudz šādi. Tas tu šobrīd varbūt tas nav, bet tas vienkārši ir baigi svarīgi, lai arī nav tas šādi tās tā. Jo principā, tad, jo tu vairāk izplet kājas, tu pazaudē atkal šeit telpu, tu kritīsi vienmēr. Ja? Kas attiecās uz muguru, mēs esam daudz arī ar Artūru strādājuši tieši ar muguras lietām, un mēs zinām, piemēram, kas ir mūsu kaut kādas lietas, pie kā ir jāstrādā, un kā tas notiek. Baigi svarīgi to muguru ir dabūt taisnā formā. Principā tas ideālais veids, tas nav nekāds jaunums, kad šeit aizmugurē principā iet staps, un tev ir jādabo galva, jāpieliek galvas pakausis, jāpieliek pie rokas, lai ir klāt. Jā. Vēl pat bišķiņ palaid atpakaļ. Jā. Lai tā plecu līnija, un tā galva kā tāda, lai nevienā brīdī vienkārši mums nestrādā šeit. Šis te kakls uz priekšu. Ja? Labs treniņš principā ir, arī nav nekas jauns, bet labs treniņš ir uzraut plecus ļoti ātri augšā. Tu rauji ar mani šobrīd? Ja. Aizmest uz aizmuguri. Un nomest lejā. Izpūst. Un izdarīt to pāris reizes, kādas četras reizes. Jā, bet, zin kā, met vispirms viņus uz augšu, uz aizmuguri un lejā. Es to palīdzēšu. Izpūt. Jā, bet nostājies tagad taisnis, stalts. Met uz augšu, uz aizmuguri un nomet lejā. Jo, principā, mums vajadzētu sasniegt to mērķi, kad tu esi uzmets augšā, aizmets uz aizmuguri, kad viņi krīt lejā,
tu paliec stalts. Principā bišķi tāda atvērtības sajūta ķermenis krodās. Lai arī nav, protams, krūts par daudz izriests vai dibens par daudz uz aizmuguru atšauc, bet principā, kad tev paliek tāda atvērtības ķermeniskā ziņā atvērtības sajūta. Ja? Tā ir ļoti svarīga lieta. Pamēģini vēlreiz pamērtāt zaugšu, bet tiešām pacienties vienkārši arī padomāt plecu līnijā, ka tev viņi, nē, tev šobrīd tā, ka tu viņu met uzreiz pa diagonālu uz aizmuguri, bet pamēģini viņu raut uz augšu. Kādas 5 reizes pamēģini to izdarīt. Labi. Tagad tas pats, ko es tev teicu, sākumā apgriezies ar pasi. Un tagad pamēģini nostāties pret mani. Un pamēģini izdarīt visu, kas attiecās uz pēdām, uz kājām, uz stāju. Un pamēģini uzlikt arī plecu to korpusu, bet neceļot rokas vēl augšā. Jā, un tagad šo. Jā. Man liekas, ka tas stāvs ir daudz labāks nekā sākumā, kad bija, ka tev bija plecs bišķiņus priekšu. Tas, ko es varu novēlēt, tas, protams, ir katram individuāli, bet tas, ko es varu novēlēt, ir nu, pie tās stājas, kā tu nes, piemēram, savu muguru, un kā tu nes to korpusu, piedomāt ikdienā. Jo nav jau viegli atnākt stundu vai nodarbību, un tad izdomāt tā, kā bija jāuzliek tā mugura. Ja? Principā ir ideālais tas, ka tu atnāc, kā tu atnāc uz... Podesti, tā tu esi gatavs, ja? Tieši muguras ziņā. Ok. Es domāju, ka tas var izskatīties šādi. Ja tagad mēs īsumā esam patiešām īsumā izgājuši cauri kaut kādām šīm kāju, stājas un korpus lietām, manā pedagoģijas tādā ideālā ir ļoti svarīga komunikācija ar audzēkni, ar jebkuru audzēkni kā tāda. Viņa domas, viņa tas redzējums par lietām. Un man patiesībā šīs lekcijas ietverā viens ļoti konkrēts jautājums Artūram. Kā tev šķiet, mēs neesam šo saskaņojuši, kā tev šķiet, cik nozīmīga un kāpēc diriģentam ir takts figūra un skaidrība viņa manuālajā tehnikā? Labs jautājums. Nu, manuprāt, takts figūra ir nu, diriģēšanas pamats. Bez takts figūras nepastāv diriģēšana. Un, ja tev ir skaidra takts figūra, ko orķestra mākslinieks vai kora mākslinieks var saprast, tad arī radīsies šī mūzika. Protams, diriģenta interpretācija ir ļoti svarīga, bet bez taksi figūras nevar to panākt, ko tas sarunājas pirms tam. Jā, nu diezgan precīzi, droši vien arī varētu būt ļoti līdzīgas arī manas domas. Ja mēs turpinām un pamazām likt rokas un nostādīt rokas, lai mēs nokļūtu līdz šai taksi figūrai un kaut kādiem taksi figūras demonstrējumiem, ir diezgan svarīgi saprast tajā pamatprocesā, ka diriģents strādā ar tādām lietām, ko sauc plaknes. Un plaknes mums ir kādas? Vai tu zini, kuras? Apakšā vidē augstā. Jā, bet principā plakne šajā gadījumā, es domāju, ir tā, kas... Jo plakne ir tas, kur tava takts figūra, vienas takts figūras, vienalga, vai tu diriģē uz 3, vai tu diriģē uz 4, vai uz 5, vai uz 6. Plaknes ir tās, kur takts figūrā ir... Vienā šajā riņķī, vienā četriniekā jāpieskrās visām plaknēm. Tev ir tātad pamatplakne, kur roka krīt, vai ne? Tātad tur parasti atstās, teiks, tā saucamais vieninieks. Tur atstās vieninieks. Tad mums ir kāda plakne. Ja mēs, piemēram, šobrīd runājam par taktsmēru 3 ceturdaļas, tad kura mums būs nākošā plakne, kur roka pieskarsies? Sāna. Sāna plakne. Tātad pamata. Sāna plakne. Un kura būs trešā plakne, kurā mums pieskarsies roka? Augstā plakne, nezinu kā. Jā, pilnīgi pareizi saki. Tātad pamats, sāns un augša. Bet vienmēr ir tā ceturtā plakne, par kuru visi aizmirst. Un kura tā ir? Kaut kāda vidējā, starp atmājieni kaut kāda. Iedomājies, ka tu esi ielikts, pavisam elementāri, iedomājies, ka tu esi ielikts, jo ir viena plakne, kur roka... principā ir visu laiku pieskārusies. Iedomājies, ka tu esi ielikts kastē. Nu, vienkārši kartona četkantīgā kastē. Tātad tev krīt roka ir pamatplakne, tev ir sāna plakne, un tev ir augšas plakne. Viss pa vidu arī. Bet tev vēl ir šitena plakne. Priekšā. Jā, priekšā. Tev visu laiku roka slīd. Principā, lai tev roka visu laiku slīdētu par šo priekšējo plakni.
Ja? Lai nav tā, ka tāds klasisks lietas, piemēram, ja mēs šeit esam, mēs vēl par rokām neesam sākuši, bet ir klasisks lietas, ja mēs runājam par piemēram, 3/4 taktsmēru, arī 4/4, tad mēdz gadīties tā, ka ārējais mājiens, ja mums ir pirmais mājiens, un ārējais mājiens mēdz aiziet uz šeien. Un tad tas pazaudē to loģisko saskari ar to plakņu. Līdz ar to tad mums taktsfigūra veidojas, nevis, ja mēs esam pret kori, mums viņa veidojās, tā būs labāk, tad mums viņa veidojās nevis šāda konkrēta pret kori, bet mums veidojas 1, 2, 3. Viens, mums viņa veidojas šādi uz aizmuguri. Ja? Ok, tas, pie kā mēs ļoti īsi pieskarsimies, iziesim cauri lietai, kā mēs vienkārši pašā sākumā uzliekam rokas, lai mēs varam nonākt pie jebkādu veidu taktsmēriem. Un tas, kā es strādāju pareizi 9. Klasē ar audzēkņiem, ir pavisam sekojoši. Un tas strādā, manuprāt, tas strādā. Es vienkārši pasaku, tagad tu esi plastilīna lelle. Un tagad iedomājies, tu esi lelle. Un vienkārši uzliec rokas, kā tev pašam šiet, un principā sastingsti maksimāli un pilnībā. Tagad to arī izdari. Jā, mēs jau esam strādājuši 4 gadus, un apmēram tieši tā arī es uzlicis, kā vajag. Baigi svarīgi ir tas, ka šajā vietā, kas ir šis elkoņa leņķis, bieži vien gadās, kad audzēknis tās rokas aizlaiž pilnīgi taisnas, pilnīgi sanāk 180 grādos, vai ne? Šeit ir tomēr jāizveidojās leņķim, un ja mēs skatāmies frontāli, ka priekšā ir koris, tad principā šai vietai tev jābūt ļoti skaidri pret kori, ja, jo koris tev nav tur, jo leņķis jau it kā šeit saglabājās, redzi? Bet koris tev nav tev, koris tev ir precīzi frontāli priekšā. Tā otra svarīgā lieta, kas ir, lai šis elkonis, un arī otrs elkonis, tev, ja tu laidīsi, piemēram, tas pats šobrīd runājam par 3/4 taktsmēru, ja tu laidīsi roku atpakaļ, kad tev būs trešais mājiens, lai tev elkonis netriecās korpusā. Jo tā viena no arī tā pamatproblēmām mēdz būt tāda, ka tā roka ir tik ielaista šeit, viņa ir palaista uz āru, un nākot atpakaļ tev elkonis triecās korpusā. Un tev vienkārši nav, kur uzlikt to roku. Ja tu esi palaidis, nu teiksim tā, tiešām kādus centimetrus 12 viņu ārpus korpusu, tad tev nebūs nekad problēma atpakaļ nākot ielaist to elkonu korpusā. Tās pamatlietas, bet tu šobrīd esi bišķiņ pazaudējis. Muguru? Jā. Pats jūti? Jā. Tu pats jūti pavilka, pacēli augšā, viņi ir taisni atkal. Ja? Tas principā šobrīd, ja mēs runājam tikai par skaidrs taktsfigūras principiem, mēs nerunāsim par vadošu roku vai tādām lietām. Bet, un arī tas, ka tu, piemēram, ievilki šobrīd plecus, tu bišķiņ palaid ārā vēderu. To nevajadzētu. Principā vajadzētu visu laiku saglabāt to pozīciju, ka tev principā iet tā, ka tāds slots kāds taisnis cauri. Var izlaist cauri. Jā, kas attiecās uz rokām un uz pirkstu galiem, tad tas mans ierosinājums vienmēr sekojošs tomēr, lai tā viena roka ir nedaudz, kas ir labāka, kas ir vadošā roka parasti. Un šajā gadījumā tu esi labrocis. Lai viņai pirkstu gali satiekās, bet lai viņi nav stingri kopā. Jā, lai principā ir tā, kas var jebkurā brīdī izlaist pirkstu cauri. Bet tajā pašā laikā ir ļoti svarīgi, lai nav nekādas deformēti izlaisti pirksti. Piemēram, šobrīd to ceturtais uz palaistu sāru, vai bieži vien, tā ir tieši tas, ko tu varētu darīt, bieži vien mēdz notikt tā, kad jau tādā, tas jau ir tāds manierīgums, kad piektais pirksts jau ir izlaists ārā. Tas tāds kafijas dzeršanas pirkstiņš. Ja? Bet baigi svarīgi, Artur, ir tas, ja tu pielaistu šo pirkstu sev konkrēti šeit klāt. Ja? Un tā arī patiesībā ir tāda lieta, par ko ir jādomā, kas vienā brīdī aiziet automātikā. Un, protams, ka tādā reālā darba procesā, kad tu nonāks pie dzīva instrumenta vai pie dzīva kora, tev, protams, tās rokas pašas izdarīs savas korekcijas. Un tā, bet tas ir tas patiesībā tas skaistais, ka skolas laikā apgūstot diriģēšanu pie klavierēm, tu vari nu, maksimāli, kā mēs ar kolēģi Rudolf Bērtiņu runājam, tu nekad tik skaisti un tik labi nediriģēsi kā skolā pie klavierēm, ja? Attiecībā pēc tam pret dzīvi. Bet
Lūk, un šī ir tā vadošā roka, ko es vienmēr ierosinu. Tomēr salaist tos pirkstus kopā. Bet tajā pašā laikā, lai tev ir iespēja, jebkurā gadījumā, tad, kad tev notiks rokas vai plaukstas tehnikas, šī amortizācija saucamā, kad tev var arī atdalīties tie pirksti, ka viņi nav sasaistīti kopā neatdalāmi, bet lai viņiem ir iespēja staigāt. Tas attiecās, šito roku nolaižam tagad, tas attiecās pret labo roku un par kreiso roku. Tas stāsts nedaudz savādāks, jo bieži vien, kad tu darbosies ar jebkādu koru dziesmu, ja mēs šobrīd runājam par koru mūziku, tev kreisā roka kalpos kā ļoti bieži kā dinamiskā roka, kā rakstura roka. Jo labā tev vairāk kalpos kā pulsācijas roka. Un līdz ar to kreiso roku es vienmēr ierosinu, arī tas pats saglabājot šo pašu leņķi, es ierosinu vienmēr šo vietu atstāt brīvu. Šobrīd varbūt es palaidu pa daudz jau pirkstus, palaidu vienkārši, es ielikšu šeit roku un palaidu pirkstus, jā. Vienkārši atbrīvo un principā, lai tomēr arī viņš tā kā pieslīpēts uz leju, bet lai nav atvērti taisni pirksti, jo tas arī iedomājies, ja tu diriģēsi ar to kreiso roku kā pišķiņu lāpstiņu, nu vai grūti būs dabūt jebkāda veida amortizāciju šajā delnas locītavā, tas ir fakts. Ja? Ja tu viņu palaidīsi šeit it kā dabiski viņa krīt, bet piefiksēja to, ka šito vietu gan nesalaižam kopā. Kā jums minēju, tas ir tikai mans pedagoģijas un darba stils, cik pedagogi tik ir viedokli par ideālām taktsfigūrām un par ideālām kaut kādām roku uzlikšanām. Ja? Pamēģinu uzlikt to kreiso roku, ja, lai viņi ir absolūti maksimāli brīvi, nepazaudējot kājas, tu tagad nepazaudēji, bet tu visu laiku pazaudēji muguru bišķiņu. Tu visu laiku pazaudēji muguru. Ja? Un tagad es pastīšos bišķi savos pierakstos, lai mēs nekam nepārskienam pāri. Mēs pieķersimies nedaudz taktsfigūrām. Ja es tev jautāju, piemēram, tu var nolaist roku, protams, ja es tev jautāju, tavuprāt, kura ir visvienkāršākā taktsfigūra no diriģēšanas viedokļa? Nu, vai ir trīs vai četri. Trīs Labi, tā ir, bet ja trīs vai četri, tas nozīmē, ka tev ir argumenti, kāpēc? Nu, jā. Ja tā, nu, varbūt trīs, es teiktu. Droši vien, jo... Tam četriniekam tā sarežģītība ir kas? Tas iekšējais, tas slavenais iekšējais mājiens. Ja? Un tas patiesi tā ir. Mēs vienmēr iesākam, tas pirmais mūsu, teiksim tā, taktsfigūra, ko mēs sākam strādāt, parasti 3/4 taktsmērs. Bet tur ir jābūt diezgan skrupulozam un jāvērš uzmanību tam, lai tad tajā brīdī, kad tu mācies šo 3/4 taktsmēru, lai tev vieninieks neiet par šauru. Kāpēc 3/4 taktsmērā tu to nekad tev tas nesāpēs un tur pārsvarā nebūs zaudētājs to, bet tajos brīžos, kad tev tāpēc 3/4 taktsmēra pāries uz 4/4, tad tu būs pieredzis vieninieku laist šeit un tev vairs nebūs, kur likt otro mājienu. Vienkārši tas nebūs iespējams. Un tad ir tās rokas bišķi jālauž atkal vaļā. Līdz ar to tas mans ierosinājums vienmēr, it īpaši sākumā ir to vieninieku 3/4 taktsmērā laist precīzi pa savu pleca līniju, lai viņš vieninieks krīt lejā šeit. Ja? Divi piemēri, pamēģi, izmā pats parādi labo piemēru un parādi slikto piemēru. Ko tad es rādīšu? Pamēģi tagad parādīt slikto piemēru. Labi, un tieši to pašu slikto piemēru pamēģi parādīt pieliekot klāt kreiso roku. Kas notiek? Jā, tagad vēl tu izgāji no situācijas veikli, bet principā varētu notikt arī roku krustošanās, kas absolūti tā kā pēc teorijas nav vēlama. Tagad parādi labo roku ar vienu roku, pa 3/4 runājam, jā? Vēl vienreiz. Izliet kādas 4 taktis, jā? Mugura. Un turpini. Un tagad padomā, vai tev... Jā, turpini. Mm-hmm. Es vienkārši mēģinu, es arī runāšu pa virsu. Piedomā pie tā, vai tev roka pieskarās visām plaknēm, par ko mēs runājām pirms minūtēm 10. Ja? Principā, ja man būtu, es būšu tev priekšējā plakne. Tā tev roka tur. Ja, tu jūti, un tomēr tev tas ārējais mājiens aiziet apmēram šitādi kā balzāru. Līdz ar to baigi svarīgi ir mēģināt to plakni noturēt. Un tagad es tev parādīšu vienu piemēru vai treniņu, kā to var izdarīt un kā to var patrenēt.
Šis piemērs ir ļoti labs piemērs, lai saglabātu šīs plaknes gan apakšējo, gan sāna, gan augšējo, bet visnozīmīgāk tas, lai saglabātu šo, tas, par ko tu arī sākumā aizmirsi, šo tālo plakni. Līdz ar to tu vari pagriezties šobrīd pret šo sienu. Tas pats mugura, stāja un darbosies ar labo roku šobrīd tikai. Nostājies tā, lai tev ir ļoti ērti pielikt roku pie šīs sienas. Un aizējam 3/4 taksmērā saglabājot, ka rokas pieskāriens visu laiku ir ļoti maigs, bet tieši pie šīs digitālās sienas. Un tagad parāda nepareizo piemēru. Tā, ka ārējais mājiens tev atdalās no tāfeles. Lai krietni parādi, kā atdalās. Paldies. Un turpinājumā arī viens no plakņu treniņiem un arī takts figūras treniņiem. Divi dažādi varianti. Un es vispār esmu tas, kurš uzskata, ka jo tu pats... Krāsaināk tev ir tā pieeja un izdomas bagātāka pieeja tam, kā tu var trenēties, jo tas ir labāk. Un šis ir arī viens tāds treniņš, kur es pats sev esmu atklājis un ir pavisam sekojošs. Es saviem audzēkņiem mēdzu piedāvāt mājās atrast kādu lūpkrāsu un pieiet pie lielā spoguļa, jo lūpkrāsu no spoguļa var notīrīt, bet mums šeit ir tāfeli. Un mans piedāvājums ir sekojošs. Šobrīd nostājies arī pret tāfeli. Mēs turpināsim 3/4 taktsmēru un šobrīd dari to ar vaļā acīm un mēģini ar roku iet vienās trajektorijās. Mm-hmm. Iet vienās trajektorijās un pēc tam tieši to pašu mēs pamēģināsim ar aizvērtām acīm, cik precīzi tas sanāk. Mēģini tieši tā flomesteri ielikt pirkstu galos, mm-hmm. lai tas ir kā savā ziņā kā kociņš un mēģini izdarīt šīs 3/4 skatoties uz tāfeli. Paldies. Un tagad tieši to pašu, tieši tas pats uzdevums, acis aiztais, atrod izejas punktu un aiztais acis ciet un pamēģina trāpīt vienās un tajās pašās trajektorijās. Aiziet. Paldies. Varētu domāt, ka būtu sarunājuši un tu būtu mājās trenējies, bet godīgs kaut, lai arī zīmējums liekas pietiekam jau sazīmēts. Patiesībā tas rezultāts ir diezgan labs. Es pats pirms šīs lekcijas patrenējos un man patiesībā tā ļoti nepiedomājot sanāca ļoti krāsains tas gājiens. Viens sanāk labāk un viens sanāk krāsaināk. Tā kā šis arī ir lielisks treniņš. Un ja mēs saglabājam šo 3/4 taktsmēru un izrunājam līdz pašam galam viņu, tad ir ļoti svarīgi arī saprast tīri tehnoloģiski, kāda ir taktsfigūra un kādā veidā viņa veidojās un kā viņa krīt. Mums ir izejas punkts. Kā izejas punktu uzskatīsim pašu augšējo plaknes punktu. Tas ir izejas punkts. Varētu domāt, ka 3/4 ir vienkārši parasts vienādu malu trīs stūrs, principā. Ka viņš zīmējās kā vienādu malu trīs stūrs. Bet es paņemšu un parādīšu, ka tas gluži tā nav, ja ir vēl viens flomasters šeit. 3/4 taktsmērs veidojās sekojoši. Ja mēs runājam tikai ar labo roku šobrīd, ja? Viņš spoguļu veidā veidojas arī no kreisās. Pirmais mājiens krīt
principā uz leju, maķenīti par ļoti maziem grādiem. Tu redzi, viņu laižu bišķiņi uz iekšu. Tas ir pirmais mājiens. Kas mums pēc mājiena notiek? Nu, tas, kas savieno otro un pirmo mājienu, tāds tā kā Un mēs to savieno saucam par atmājienu, vai ne? Jep. Atmājiens krīt uz augšu un uz iekšu, vai ne? Jep. Tālāk mums aiziet otrais mājiens, vai ne? Jep. Mums aiziet otrais mājiens. Otrā mājiena gala punkts mums šeit ir zemākajā punktā, vai ne? Mhm. Un pēc otrā mājiena atkal mums seko atmājiens, kas dodas uz augšu. Šajieni. Piekrīti? Jā. Un tad mums seko trešais mājiens, kuram īsti atmājiena nav. Un trešais mājiens ir ļoti svarīgi saprast to, ka trešais mājiens neiet pa to pašu līniju atpakaļ. Viņš tādā nedaudz banānu formā dodas augšup atpakaļ uz šo izejas punktu. Nu šajā brīdī skatoties, tas neizskatās pēc vienāda mala trīsstūra, ne? Nē. Jā, tāds ir tas trīs ceturdaļu mājiens. Trīs ceturdaļu taktsvūru. Tagad mēs uzkāpsim uz podesta atpakaļ un pamēģināsim dažādos veidos izpildīt šo trīs ceturdaļu mājienu. Šobrīd pamēģināsim salikt pavisam īsi, jo laiks ir paskrējis ļoti ātri un nemanām. Pamēģināsim salikt visas tās lietas un pamēģināsim parādīt pāris uzskatāmus piemērus, kas attiecās uz šo šajā gadījumā trīs ceturdaļu taktsfigūru. Atrod to pozīciju kājās, ceļos, tālāk laid pa ķermeni uz augšu uz korpusu. Un šobrīd darbosimies ar labo roku. Uzliekam labo roku. Jā, paskaties uz saviem pirkstiem kritiski. Jā, par kur roka ir precīzi pret kori, viņa neskatās uz nekurien citurien kā uz kori. Pats esi skaties frontāli uz priekšu. Un šobrīd gammas veidā dinamika mezzo forte, legato, pamēģinām aizpildīt 3 ceturdaļu taktsmēru. Ja? Labi. Ok, pamēģināsim izdarīt tieši to pašu arī ar kreiso roku. Mēģinot neiesaistīt galvu. Domā par atmājieniem pareiziem. Pāris lietas, ko vienkārši var fiksēt. Esi uzmanīgs, un tas vispār ir ļoti, tā ir viena ļoti būtiska lieta, mācoties arī diriģēšanu. Tā ir tāda klasiska, es nekad nevarētu uzdrošināties to savu par kļūdu, bet klasiska lieta, kas sanāk. Ļoti bieži vien sanāk tajā brīdī, kad diriģents vai jaunais censodis rāda vieninieku paklanīties. Ļoti bieži tas sanāk. Tas tā ir viena lieta, un otra lieta ir tā, kas sanāk taisot trīnieku arī paklanīties. Viens, div, trīs, viens. Es, protams, pārspīlēju šobrīd. Tev arī, tev nav izteikti klanīšanās, bet tev roka ļoti, pat spēlējot gammu, tu ļoti dzīvo muzikāli līdz tajā lietā. Pacenšamies šobrīd absolūti klāri un absolūti tīri vienkārši izdarīt šo. Vienkārši pat, tiešām pat bez jebkādas muzikalitātes, bet pamēģinot, iztaisīt tieši to pašu, ko tu darīji pie tāfeles. Tā ir pirmā lieta. Un otrā lieta, kas ir ārkārtīgi svarīga, ir šis elpas vai sagatavojuma mājiens. Lai nav tā, kad elpa mums veidojās šādi vai šādi. Ļoti svarīgi tas, ja tu uzlikt šobrīd labo roku, ir saprast to, kad elpa, kas ir elpa pēc būtības, tas ir pēdējais mājiens, iepriekšējais mājiens, nevis pēdējais. Pēdējais būs nepreiz iepriekšējais mājiens. Un elpa šajā gadījumā, lai būtu efektīga un lai tu panāktu visu, ko tu vēlēsi pie kora, tad elpu nevis mēs laižam, rādīšu slikto piemēru, pirms vai nepareizo, manuprāt, laist elpu šādi.
Jo, principā, ļoti grūti iedot jebkādu informāciju, ja tu laidi elpu. Vienkārši taisnākšā. Pirmkārt, tu esi pazaudējis uzreiz spēli, tu vairs nevarēsi savākt neko, kas notiek. Elpu, lai ir pamatota skaidra un efektīga informācija, mēs laižam caur apakšu. Ja? Lai elpa iet caur apakšu, jo laižot elpu caur apakšu, tu vari iedot visu, kas tev ir vajadzīgs. Un ko mēs, kas ir, ko, kādu, elpu, kādu informāciju elpa piedāvā? Korim? Kad sākt dziedāt? Kad sākt. Bet ja mēs skrupulozi, tad tā droši vien būs dinamika, arī, tas droši vien būs temps, tas būs raksturs, un tas būs štrihs, tas būs tās četras pamatlietas. Un līdz ar to tev būs ārkārtīgi grūti iedot to tempu visas šīs četras lietas kombinācijā, ja tu šādi palaidīsi rokas augšu. Bet tev kā diriģentam ļoti svarīgi arī ir nofiksēt šo lietu, kad tu to informāciju arī dod. Tas, ka tu izlaidīsi roku caur apakšu, nenozīmē, ka viņi uztvers to tavu informāciju. Ja? Mm-hmm. Šobrīd pašās meistri klases noslēgumā patiesībā mēs sākām pieskarties tēmai skaidri un saprotam taktsfigūru. Pašā noslēgumā mēs mēģināsim izdarīt vienu oktāvas gājienu uz augšu un uz leju ar abām rokām. Mm-hmm. Nedomājot par muzikalitāti, domājot par savu stāvu, domājot par skaidru taktsfigūru, par kritienu, atmājienu, mājienu, atmājienu un mājienu uz augšu. Pamēģini sakombinēt šīs lietas maksimāli šobrīd vienā gammas gājienā uz augšu un gammas gājienā uz leju. Joprojām tas pats mezzo forte, varbūt nedaudz kustīgāks temps, bez liekas muzikalitātes ar ļoti, ļoti skaidru un saprotamu taktsmēru un taktsfiguru. Kolēģi, mēs patiesībā tikai paspējām pieskarties tēmai ideāla taktsfigūra vai skaidra un saprotam taktsfigūra. Tas ir darbs ne 40 minūtēm, bet tas ir darbs vismaz 2, 3, 4 gadiem vai patiesībā visam mūžam. Es ceru, ka bija noderīgi. Iespējams būs kādreiz arī otrā daļa un turpinājums. Paldies, Artur, tev par sadarbību šodien, lai izdevušās arī nākošās lekcijas.